stiprināt, protams, Latvijas drošību. Jā, un vēl arī varam piebilst, ka pasaules asins donoru dienu, ko pie Origo arī laukumā šodien atzīmēs, par to stāstījām pirms pāris dienām jau, tā kā no pulksten diviem jau pasākums ziedo no sirds, kurā ir iespēja gan ziedot asins, gan, protams, arī satikties ar citiem, kā viņš sauc, asins draugiem, kas arī mūzikas koncertu pēc tam arī sniegs, tā kā tas par donoru kustību Latvijā. Domājot, šobrīd Ilze. Labrīt. Labrīt. Labrīt par laikapstākļiem un to, kādas ir bijušas aizvadītās dienas. Tad atminamies, 14. jūnijas apmākusies lietaina diena, kas valsts austrumos tik tiešām nesa ļoti spēcīgas lietavas. Te vēl tāds pavisam neliels atskats uz to, kā tas izskatās jau pēc lietus. Šie kadri ir no alūksnes puses, kur redzams, ka lauki mirkst ūdenī, bet jāpiebilst arī, ka vairāki autoceļu posmi ir slēgti un visspēcīgāk no šīm te lietavām ir cietis alūksnes, gulbenes un arī madonas novads. Un šajos te novados tātad atsevišķi ceļu posmi ir slēgti pilnībā. Viss precīzākā informācija par tiem ceļu posmiem, kur šobrīd nav iespējams pārvietoties, ir atrodama Latvijas valsts ceļu mājaslapā, bet, kā arī atbildīgie dienesti saka, ļoti iespējams, ka šo ceļu posmu skaits varētu pieaugt, jo tiek apzinātas teritorijas un par bojātajiem tātad ceļu posmiem tiek aicināts arī iedzīvotājus ziņot, bet tiem žēl bojājums varēs novērst tikai tad, kad ūdens, kā saka tā, nu, pakāpeniski aizplūdīs prom. Par ko atkal laikapstākļu jomā jāsaka, ka turmākajās dienās ir gaidām arī nokrišņi, un tas nozīmē, ka šis te lielais ūdens daudzums, kas jau šobrīd daudziet, ir valsts austrumos, tur saglabāsies. Šis video ir arī no alūksnes puses, tā ir neliela upa ievedne pie ietekas Pededzē, un tā ir izgājusi no krastiem, noprotams, tas caurums ir tā kā tāds atvars, kur ir noteka, kur tā kā, nu, ūdens mēģina kaut kur satecēt, bet tik tiešām vērojot šos kadrus, man vairāk tas liek domāt, ka tas nevarētu būt notikt šeit Latvijā, bet nu kaut kur citur, bet diemžēl kā ir, tā ir. Jā, nu, šādas citu, runājot par tiem aplūdušajiem laukiem, ko arī pirms mirklīšu redzējām, tad zemnieku sājumi ir teikusi, ja turpmākajās dienās nelīsti sējumiem postījumi netiks nodarīti, bet, nu, šobrīd, noprotams, ka tas arī nav īsti vēl skaidrs. Tieši tā, par to situāciju precīzo vēl ir ļoti grūti spriest, tāpat kā par autoceļiem. Kā būs, to redzēsim. Katrā gadījumā vakar sausais laiks un arī brāzmainais vējš nedaudz palīdzēja šo situāciju mainīt, bet tā kā turpmākajās dienās ir gaidām arī nokrišņi, tad nu, tā situācija tik labi un strauji, protams, arī neuzlabosies. Un šajās dienās arī vairākās valsts austrumu upēs saglabājas ļoti augsts ūdens līmenis, tā kā, nu, līdz ar to nav kur tam ūdenim pazust tik ātri. Bet tagad gan par to, kāda ir gaidām aktuālā laika prognoze šodien. Rīt panorāmas. Paldies. Paldies liels. Paldies. Tā bija Anda Nulle, tātad ārste, rehabilitoloģi un vēlreiz atgādinām kampaņa, kas savs uz pārgalvības cena nelec, kad, diemžēl, dažādi šādi neapdomīgi mirkļi var pārvērsties traģiskā dzīves turpinājumā. Jā, bet tagad gan mums tepat līdzās jau ir Ilze, gatava arī noteikti par jaunāko laika prognozi vēstīt. Jā, labrīt, pastāstīšu arī par laika prognozi, bet viens no veidiem, kā labi pavadīt laiku un turklāt varbūt arī pat iegūt veselību, ir pastaigājoties. Un šobrīd Latvijas lauku krāsas atkal ir mainījušās. Es pirms brītiņa rādīju dzeltenos rapšu laukus, tad pēc tam pieneņu lauki, kas jau bija pieneņu pūku balti klāti, tad šobrīd skaisti krāšņi un koši zied magonis un Latvijas lauki daudzviet ir iekrāsojušies sarkanā krāsā. Tā kā, ja vien ir iespēja dodieties pastaigāties, dodieties pie dabas, kas jāatcerās valsts austrumos stipri daudz līst, tur varbūt par apaviem jāpadomā, citiem savukārt valsts rietumos, Kurzemes pusē joprojām valda daudzviet arī pamatīgs sausums, līdz ar to dodoties pie dabas, ar to ugunskuru kurināšanu vai ar uguni ir jābūt būt ļoti, ļoti uzmanīgiem. Bet tagad gan par to, kādi laikapstākļi gaidām šodien. Saimas darbu pavasara sesijas pēdējā diena šodien, bet, kā jau dzirdējāt, pēc pāris nedēļām iespējams ar kārtējām ārkārtas plenārsēdēm parlaments būs atpakaļ pie kopējā darba, jo
To ir diezgan daudz. Tagad gan mums te pat Ilze ir. Jā, labrīt. Šīs nedēļas sākumā tātad pēc stiprajām lietuvām valsts austrumos joprojām vairākās upēs saglabās ļoti augsts ūdens līmenis. Un kā liecina meteoroloģiskā informācija, tad Pededzē ūdens līmenis paaugstinājas pat par 3 metriem. Un Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis arī dzelteno brīdinājumu valsts austrumos par to, ka šajā te reģionā tātad upēs ūdens līmenis ir augsts, tāpat arī brīdinājums par to, ka zemākas vietas un palienes var aplūst, un ņemot vērā to, ka turpmākajās dienās tomēr ir gaidāmi nokrišņi, tad tas nozīmē, ka šis te lielais mitrums, kas jau šobrīd un slapjums, kas valda Latvijas laukos, tūlīt arī pāris fotogrāfijas, tik ātri nepazudīs, un līdz ar to šis te augstais ūdens līmenis saglabāsies arī vairākās upēs tuvākajās dienās. Bet par to, kādu laikapstākļu gaidāmi šodien, tūlīt pat jau arī plašāk. Šodien dienas laikā daudz vietas ar mākoņiem uzspīdēs saule, bet pēcpusdienā vietām ir iespējams arī neliels īslaicīgs lietus, un šur tur var ducināt arī pērkons. Valdošais būs mērens dienvidrietumvējš, kas negaisa laikā kļūs brāzmēns. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no plus 18 līdz plus 21 grādam, Zemgalē, Rīgā un Rīgas apkaimē līdz plus 19 plus 22, Vidzemē no plus 17 līdz plus 20, Latgalē no plus 20 līdz plus 21 grādam. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, gaisa temperatūra plus 12, dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet arī Rīgā pēcpusdienā ir gaidāms pavisam neliels īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 22 grādiem, valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš. Vakar pusē tas iegriezīsies no ziemeļrietumiem rietumiem. Par laikapstākļiem, kādu gaidām turpmākajās dienās ik pa laikam ir gaidāms lietus, tāpat vietām iespējams arī pērkona negaiss. Naktis un dienas būs siltas, naktīs gaisa temperatūra no plus 9 līdz plus 14 grādiem. Dienas laikā piektdien un arī sestdien gaisa temperatūra sasniegs plus 16 plus 21 grādu. Un šī brīža prognozes liecina, ka mainīgi laikapstākļi saglabāsies arī svētdien un nākamās nedēļas sākumā. Šobrīd pareizais laiks 8 un 2 minūtes. Tā vajadzēs ievilkt elpu, bet ne pārāk ilgi, jo mums jau atkal ar dāmām no Nacionālā teātra būs koncerts, tā kā nedaudz atpūtīšos un atkal dziedāsim. Paldies! Paldies jums! Liela dreima no Dailes teātra un arī dzen viena no koncerta dalībniecēm Raiskuma parkā, kas notiks 23. jūnijā, īpašs koncerta uzvedums limuzīnas jāinaktas krāsā. Jā. Bet šobrīd atkal... Jā, nu šodien Saeima noslēgs pavasara sesiju. Deputātiem ir daudz lemjami jautājumi. Viens no tiem būs balsojums par Ilzi Znotiņu, finanšu izlūkošanas dienesta vadītāja samatā, bet arī par to, vai vēl šoruden demontēt padomju un nacistiskos režīmu entre Origo. Ar vērienīgās svinībām atzīmēs pasaules asins danāru dienu būs koncerts, būs labdarības, izsole un, protams, būs iespējas ziedot asiņas. Pilnīgi visi grupu donori tiek aicināti un ļoti, ļoti gaidīti, jo Jāņa brīvdienas garās ir priekšā skaidrs, ka asins krājumi ir steigšs, jā, trūdien. Jā, līgodien jau tieši pēc nedēļas, bet tik tālu laika prognozēs droši vien vēl nemēģināsim iesniegt tieši arī tā par tuvāko laiku. Ilze, to daļu izstāstīsim. Tiešām tik tālās prognozēs varbūt vēl neiesim, jo tās ir tikai prognozes, kas, protams, var arī mainīties. Bet par šodienu runājot, tad šodien starp mākoņiem uzspīdēs saule, lai gan pēcpusdienā vietām ir gaidāms arī īslaicīgas lietas un valsts austrumos iespējams arī pērkona negaiss. Gaisa temperatūra Vidzemē un Latgalē dienas laikā būs robežās no plus 17 līdz plus 21, valsts vidienē plus 19 plus 22, savukārt Kurzemē tās vārstīsies no plus 18 grādiem piekrastē līdz
plus 19, plus 21 grādam Kurzemes vidienē, bet pērkona negaisa laikā vējš kļūs brāzmains. Rīgā šobrīd tāda neliela dūma, ka gaisa temperatūra ir paaugstinājusies līdz plus 13 grādiem. Dienā starp mākoņiem uzspīdēs saule un pēcpusdienā arī Rīgā ir gaidāms īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 20, plus 22 grādiem. Un turpmākajās dienās būs brīžiem arī saulaini brīži, bet ir jārēķinās arī, ka ik pa laikam līs vietām iespējams arī pērko negaiss. Naktīs gaisa temperatūra būs robežās no plus 8 līdz plus 14 grādiem, dienā no plus 17 līdz plus 22. Un raidījuma noslēgumā pavisam karsta ziņa. Trīs ietekmīgi, viena no ietekmīgākajiem Eiropas politiķiem, tātad Emmanuels Macrons, Olaf Scholz un arī Mario Draghi, ir ceļā uz Kīvu, uz Ukrainas galvas pilsētu. Šobrīd ir atsevišķos medijos arī izplatītas fotogrāfijas, kur viņi ir redzami vilcienā. Šī trijotne, ietekmīgā trijotne ir redzami vilcienā. Viņi ir ceļā no Polijas uz Kīvu, kā es minēju. Nu, tiksies, protams, ar Ukrainas prezidentu, ar Volodimiru Zelenski, un tiek sagaidīts, ka tiks pārunāti gan bruņojumi jautājumi, gan arī atbalsts, ko turpmāk Ukraina var sagaidīt karā pret Krieviju. Un kā esam šorīt stāstījuši, NATO aizsardzības ministri joprojām turpina tikšanos, kur arī viens no tematiem ir šobām ieroču un bruņojumu piegādes Ukrainai, un tas kopējas atbalsts, ko alianses var sniegt, gaidām arī NATO samitu Madridē, kas notiks mēneša beigās, bet šobrīd gan vēl nedaudz arī raidījuma noslēgumā Ūģim, tas sportiskais sportiskā ingredienta daļa dozīt. Es domāju, ka visu uzmanību pludmales volejbola un pasaules čempionāts turpinās Graudīna Kravčēno, kā centīsies tikt ceturtdaļa finālā. 8. vakarā sāks mačs un Leonis Tapenko arī Birminghamā cīņa par nav. Trešo kārtu, jā. Tad divi tad. Un šodien tiks salikt akcenti diezgan daudz mūsu basketbola izlasē, bet par to varētu noteikti rīt no rīta. Jā, un šodien rīt arī vēlreiz gribētu lūgt savus datografiku kolēģus ieskatīties mūsu aktuālajā sarakstē. Lūk, šeit arī mēs redzam fotogrāfiju trijotne, ļoti ietekmīga politiska trijotne, kanclers Scholz, prezidents Macrons. Tiesi, cik punktā ir likli. Jā, nu kā jau mēs runājām, stand-up komēdija izrādes šobrīd arī ļoti, ļoti aktuālas un ļoti populāras un pieprasītas Kīvā. Ojies, joks! Čaļ zonu spēlē, nu, paldies! Skatās, ka mums tā kāds pretend. Paldies, ka bijāt ar mums kopā šo rītiņu un, jā, ripam tālāk. 4. 16. jūnijas, veiksmīgu dienu un tiekamies atkal. Līdz rītā. Lai labu dienu!